Un es te kā nedēļu braucu un nevaru saprast. Es domāju, man mīksts riepas ir. Katru reizi, kad es braucu pa tejiem. Izrādās, ka tās riepas vienkārši iestrēga līdz pat... Nu, pusriepa vienkārši iestrēga iekšā. Bruģī. Super. Runa ir par brauktuvu Liepājas centrā Kārļa zāles laukumā, kas pēc aptuveni 2 gadus ilga remonta vēl nav oficiāli nodots eksploatācijā, tomēr jau atvērts satiksmei. Nedēļas nogalē nokūstot sniegam atklājās, ka aptuveni 50 metrus garā posmā brauktuvē izveidojušās dziļas rises, turklāt bruģa klājums vietām kustas. Un nekas patīkams, aizķēra apakšu. Arī bišķiet, nu labi, man nav bojājumi, tā kā tur bija cilvēkiem, kas, cik saprotu, paziņām. Ļoti kvalitatīvi uztaisīšu, es domāju. Tagad taisīsim pa jaunu. Visdrīzāk ir radies tā, ka ir apakškārta sasalusi, virskārta ir atlaidusies un līdzīgi kā lauka ceļos var teikt, ka ir uzrūdis šis segums un bruģīts neizturēja transporta slodzi. Bet vai tad to iepriekš nevarēja paredzēt pieredzējuši būvnieki? Jā, tas ir jautājums. Visdrīzāk, kad būvprojekta risinājumi nebija tie labākie. Laikapstākļiem nav nekāds sakars, tas ir vienkārši būvniecības brāķis, tā tālākais nekas vairāk. Jābūt uzmanīgākiem ar tiem līdzekļiem, ko no mūsu nodokļu maksātāju naudiņām ir piešķīrusi valsts un pašvaldība. Laukuma remontdarbus veica uzņēmums CTB, kura valdes priekšsēdētājs Gatis Zvirbulis bruģa seguma kvalitāti televīzija atteicās komentēt, kamēr būvniecības eksperti nebūs veikuši visas nepieciešamās pārbaudes. Tās pēc pašvaldības teiktā arī viesīs skaidrību, kam par notikušo jāuzņems atbildība. Darbu kopējās izmaksas ir aptuveni 3,7 miljonu eiro bez pievienotās vērtības nodokļa, no kurām lielu daļu deva Eiropas fondi. Lai nezaudētu šos līdzekļus, laukums eksploatācijā bija jānodod līdz 2024. gada 1. janvārim. Pastāv tas risks, ka zaudē pilsēta Eiropas naudu? Es ceru, ka nē. Iespējams, tā ir tikai šī sadaļa, kas ir defekts. Cik izmaksās defekta labošana vēl nav aprēķināts. Šonedēļ bruģi demontēs un tā vietā iespējams klās asfaltbetona segumu, kas pēc pašvaldībā teiktā tomēr esot atbilstošāks maģistrālai ielai. Bruģi pašvaldība plāno nākotnē izmantot kādā citā ielā. Tā ir tāda pieredze, kad bruģi segums tomēr maģistrālā ielā, pa kur iet tiešām lielas kravas un smags autotransports, nav tas labākais risinājums. Ines Čester, Justs Kurvins, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.